Nākamais mērķis – Kamerūnas augstienē. Kārtējs ceļa serpentīns šoreiz 60 km garumā. Gar malām kalnu nogāzes apaugušas ar tējas plantācijām. Jau kopš 1926. Gada šajās nogāzēs audzē tēju, kas, pateicoties mitrajam klimatam, lieliski nogatavojas. Savukārt lēto darba spēku angļi šurpat gādāja no Indijas. Pirmo plantācijas strādnieku pēcteči līdz pat šim laikam dzīvo šajienas daudzajos ciematos. Raža tiek vākta visa gada garumā. Pārsvarā ar to nodarbojas sievietes. Interesanti tas ir, ka no šitām te lapām, kuras novāc no 1 kilogramu, savāc šitās lapas, un finālā tikai 200 grami tiek izmantot reāli. Tēja pati sanāk. Tas, ko mēs ieraugam, jā? Jā, jā, jā. Viņas tiek ar īpašu metodu. Tvaicējot tiek dabūts ārā mitrums, žāvējot, un tad tiek smalcināts, kaltējot. Tiek smalcināts un tālāk jau dabūn melno tēju no šīm lapām. Nu, un kalni kā jau kalni. Laiks šeit mainās pa stundām. Citreiz pa minūtēm. Tikko braucām pa saulīti, un te pēkšņi mākoņu valstība. Ceļotāji piedzīvoja neticamu tikšanos ar tautiešiem. Izrādījās, ka netālajā pilsētiņā Ipoh dzīvo jaunieši no Latvijas. Gatis, Kaspars un Edgars mācās pilotēt helikopterus, lai vēlāk ANO uzdevumā varētu strādāt glābšanas operācijās pasaules karstākajos punktos. Divas lietas, kas ir paši foršākās, ka tu aizbrauc no mājām un ka tu brauc apakaļ. Tās divas sajūtas, ka tu esi lidostā, ka tu lido apakaļ uz mājām, un ka tas ir Rīgas lidostā un lido prom no mājām. Tas ir, zin kā, tu esi Rīgas lidostā, tu dodies atkal kaut kādā piedzīvojumā, kaut kādā nezināmā, ja? Un lido mājās atkal tās labās lietas, kas ir mājās, kas tu tanī visā laikā, kad tu esi bijis prom no mājām, tu esi novērtējis. Zin tā, pārdomājis 10 reizes tas, kas tev tur, teiksim, tur citam tur tas ēdiens, tie cilvēki, vai vienalga kas. Tā fantastiska sajūta. Jā, tā ir sajūta, bet zin kā, paiet divas nedēļas Latvijā, un tu jūti kaut kas iekšā atkal. Kaut kur, tā kā, zin, tā kā magnēts, tā kā tos kompus jau kaut kur jau grib, jau raujās prom atkal. Tu jau atkal gribi prom. Tu esi gatavs aizbraukt prom uz to pusgadu, lai tikai dabūtu to sajūtu, ka tu brauc mājā, ka tu tā atgriešanās sajūta. Tā ir, to nevar nopirkt. To var tikai tādā veidā dabūt. Un kas ir tas, kāpēc gaisā? Kāpēc tu tieši gaisā ar helikopteru? Kā tā ir tā brīvība. Tas ir tas dzīves veids. Moči braukšana un lidošana ar heli ir ļoti, ļoti līdzīgs. Jo moči braucot tev arī tas vestibulārais aparāts, tas balans, viss. Te arī, tev ir tas balans jāizjūt ļoti labi, savādāk tu vienkārši nevar lidot. Ja tev ir slikta balans izjūt, heli lidot, tu nekad nevarēsi. 2004. Gadā Gatim jau bija iespēja pastrādāt glābšanas operācijā pēc postošā tsunami. Viņa pilotētais helikopters toreiz nogādāja humanitāro palīdzību stihijas izpostītajos rajonos. Nu, riktīgi izpostīts. Nu tā, teiksim, tu redzi, ja tur ir bijušas mājas, tad tagad ir viss noslaucīts, nekā nav. A helikopteru tu sēdies, ka piegādā, tur citur nav kur nosēsties. Tur mājas pamata, tur ledz flīzes, ja? Grīdas flīzes. Palikusi. Jā, tu uz grīdas flīzēm sēdies, viss noslaucīts, tikai pamata palikuši, grīda palikusi. Tādā garā. Cik no krastā josla, man liela bija tāda? Nu, tur, man liekas, līdz pat dažviet kādi kilometri 6-7 iekšā viss. Tur ir, kad lidoja kaut kur, nu, ka mēs tur lidojam, nu, ka piekrasti kādas 3000 pēdā augstumā, to var redzēt, tad izgrausti zobi, pilnīgi, tā kā zini. Tāpēc, cik tas sāļieši ūdens, viņš visu to tur zāli, visu tur izdedzināts, ja. Tur varēja redzēt viss. Mums iemācīja, ko nozīmē šitais. Tas ir fuel, kad iet uz beigām, tas nozīmē jāsēžās, un iemācīja ātrumu, lai turēt. Ātrums, tev. Ātrums. Divi dačiki, viņi teica, pagaidām pietiekoši. Tu sēdēši kreisā pusē, es labajā pusē. Mums jāizdomā, kurš tikai celsies augšā, kurš laidīsies zemē, nu. Mēs pārbaudījām aparātu, viss normāli liekas, riepas uzpumpētas, ko es apstījos. Ceļārki ir ielies.
Lai tautiešiem būtu ko atcerēties, lidotāji nolēma uzdāvināt ne tikai interesantus stāstus, bet arī lidojumu virs Malaizijas ar nelielu lidmašīnu, lidojumu ar ekstremālās pilotāžas elementiem. Esam ieradušies no pilsētas Ipohas, kur ciemojāmies pie mūsu brašajiem, trīs puišiem lidotājiem. Esam klāt, vīri ir klāt. Kuala Lumpur, galvaspilsēta. Šis te tiltiņš, kas savieno divas turnes 41. Stāvā, ir arī tā vieta, no kuras iespējams rītā mēs varēsim apskatīt pilsētu no augšas. Kuala Lumpurā, milzīga mūsdienīga pilsēta, debesskrāpju stikla sienas, it visur laistās tirdzniecības centru un greznu viesnīcu stikli un spoguļi, kuriem garām plūst milzīga cilvēku straume. The site of such an architectural masterpiece, as stated by Madame de Stael, is like a continuous and stationary music. Viesiem no Latvijas izdevās apskatīties Kuala Lumpuru no slavenajiem 452 metrus augstajiem Petronas torņiem. Izrādās vienā dienā uz to skatu laukumu tiek izsniegtas tikai 800 biļetes. Savukārt gribētāju ir krietni vairāk. Vēl viens patīkams pārsteigums motociklistus gaidīja Malaizijā. Kad viņi ieradās Sepangā, kur norisinās F1 Malaizijas posms, viņiem atļāva veikt goda apli pa pasaules slaveno sacīkšu trasi. Visu pilotu sapnis neskatoties uz pārvietošanās līdzekli. Nu, divos vārdos kāda sajūta ir? Schumacher pēdā. Pašam baigi foršā sajūta. Bet galvenais, ka baizelīšiem tika tas gods izgāst pa F1 trasi, iedomājies, tas viņiem kā saldais ēdiens. Vai zini, tas bremzēšanas ceļus, vai ne, kur ritīgie vīri bremzējuši, vākušies kopā? Baigi labi. Pienāca laiks atvadīties no draugiem. Viņi atgriežas mājās Latvijā. Savukārt Andi un Jāni priekšā gaida ne mazums pārbaudījumu. Gaidam te atkal hokeja laukumā. Jauks skatiņš no rīta Kuala Lumpurā, Indonēzijas vēstniecības. Te mums būs jāsaņem vīza, lai iekļūtu šai valstī. Labākai pārbaudei policisti pieprasa, lai cilvēki nostātos uz ceļgaliem. Šāda ir Indonēzijas varas pārstāvju attieksme pret savas valsts pilsoņiem. Filmēt ir aizliegts, mums aizdzina kamerām projām, mēs ielīdām krūmos. Mēģinām parādīt jums, kā tas izskatās. Mēs esam izlauzušies cauri trījiem aizsarglaiņiem un nodevuši vīzi. Kādreiz es redzēju, ka vēstniecībā cienā ar pusdienām arī un noteikti tirdzniecību. Pirmo reizi tās katrās. Salīdzinot ar Ķīnu un Taizemi, Malaizija, beidzot tā valsts, kur motobraucējs tiek laipni sagaidīts. Šī gadienā pa maksas ceļiem motobraucējiem nav jāmaksā, un ir speciāli koridori taisa vietās, kur ir maksāšana, tur motobraucējs brauc cauri.
Ko šodien vien kontroversāli skaista diena, ne? 8. novembris, 30 km līdz Singapūrē. Pasties, kā Singapūra mūs sagaida. No rīta kāds leciņš bija, ne? Tā ir katru vakaru. Pūkstens 5, tas ir tā kā pūkstens, sāk gāst lietas. Vienīgais vakar viņš gāz ilgāk visiem 10. vakarā. Trauk klimats. Katru vakaru lietas. Šodien no rīta mēs bijām Kuala Lumpurā. Pusdienas laikā izstartējām. Un pa 4 stundām mēs esam nobraukuši kaut kur pie 350 km pie Johor Bahru. Un te, reko redzēt, mēs brauksim pāri lielajam tiltam, kurš savieno Malaiziju ar Singapūru. Un šodien ir plāns vakarā tātad ierasties Singapūrā. Lai gan vīzas ir kārtībā, šķērsot robežu un iebraukt Singapūrā ar pirmo mēģinājumu neizdevās. Pietrūka kaut kāda papīra un Latvijas pilsoņus konvoju pavadībā atgādāja atpakaļ Malaizijas teritorijā. Atvēra muitnieki jau mums atta karneti. Visu izdarīja un beigās viens ķīniets pateica, ka mēs nedrīkstam braukt iekšā. Zini, kas man patīk, ka karneti nosauk international circulation. Nevienā citā valstī viņi nav vajadzīgi un neviens tādu nezinu. Nodarboties ar mistisko dokumentu noformēšanu nebija laika, starpkontinentālā ceļojuma maršruts saplānots pa dienām atpalikt no grafika negribējās, tāpēc Andis un Jānis izšķīrās par avantūru, šķērsot robežu citā kontrolpunktā, izliekoties par viesstrādniekiem, kas to vien dara, kā visu laiku ar mopēdiem braukā šurpu turpu pāri robežai. Viņus pārbauda izlases kārtībā. Tā nu šoreiz ceļotāji nolēma paļauties uz veiksmi un riskēt. Mēs mēģinām otro mēģinām, kā vecajos labajos plastika laikos, tikt iekšā Singapūrā bodu robežu. Nelūk, cienījumie draugi, šī jau ir Singapūra. Tas ir Merlions, Singapūras simbols. Pusi no lauvas, pusi no zivs. Aizsargā Singapūru no visiem velniem. Singapūrā jārēģinās ar to, ka policija ir visur, nu vienmēr modrībā. Kas šeit ar sodiem vispār tāda, ar uzvedības normāli? Ar visu spļaut nedrīkst. Pīpēt nedrīkst. Par iebraukšanu centrā jāmaksā? Par visu jāmaksā. Speciāli ir pat automāti, kur ar kredītkartēm uzreiz var norēķināties pa sodiem. Ja tu, teiksim, nospļaujies, tev izraksta kvīti, tu aizēji iebāzi savu kredītkartu automātā un tev novelk nos uzreiz pa spļaušanu. Kuala Lumpuru un Singapūru. Es nezinu, kas ir noticies. Šitas ir numuri viens. Te ir beidzot kaut kāda arhitektūra un vispār ir ko redzēt. Visu laiku gribas fotogrāfēt, tā kā Japāņu turistam. Bet grūti izskaidrot to, ne? Vispār pagaidām. Salikts. Vienkārši es domāju, ka viss ir pareizi salikts kopā. Pastīši šis vecais tilts. Kā viņi atraduši vēl kaut kādu uzrakstu par to, ka gadsimta sākumā bija aizliegts, ka viņi braukt ratiem un zirgiem. Un visam kam, mašīnām, kuras ir smagākas par 3 tonām ar kaut ko tamlīdzīgu. Starp visiem Singapūras sodiem, ka par spļaušanu ir jāmaksā $500, par cigaretes nomišanu $300, par neatļautu ielas šķērsošanu arī $300. Šeit ir sūds skatieties uz mums, ja mēs gribētu izbraukt cauri šim tunelim. Tūkstot ceļi, Singapūra! Singapūra ceļotājs gaidīja ar sliktu ziņu. Izrādās, ka doties uz Indonēziju pa ūdeni, viņi var mēģināt tikai no Georgetownas, nobraucot 1500 km lielo attālumu ziemeļu virzienā. Būtībā nācās braukt atpakaļ, no kurienes atbraukuši. Gan līkstas kuģu satiksmēs starp valstīm sarežģītu politisku izmaiņu dēļ, gan kuģu, ar kuriem būtu varējuši nokļūt Indonēzijā bojāšanās, tās viss izsita ceļotājs no grafika.
kuģim ir nobirs motors. Tas nozīmē to, ka viss pārliekās it kā uz ceturtdienu. No sākuma bija šoks, jo mums paliek arvien mazāk laika Indonēzijai. Tas nozīmē to, ka mums ir Indonēzija jāšķērso 10 dienu laikā. Principā tas ir neiespējami, kā vismaz citi saka, jo ir jāpārbrauc no Sumatras uz Džau, pēc tam uz Bali, uz Lomboku. No Lomboku vēl ir vesela sala grupa, lai mēs nokļūtu Austrumu Timorā, no kurienes ir prāmas tālāk uz Darvienu. 26. novembrī, jā, ir? 26. novembrī prāmas. Un nākamais ir tikai... 8. laikam. 6. decembrī. Jā, 6. Tas nozīmē, ka mums jāaiznesās cauri Austrālijai 10 dienās. Es nezinu, kāds ir iespējams. Izklausās tā kā 80 dienās apkārt zemeslodē. Tieši tā. Šobrīd mēs atrodamies Georgetownā, Penangas salā. Te ir Melakas šaurums. Un jātiek, mums vienīgā iespēja, kur vispār satiks miet, vienreiz nedēļā prāmis, tātad ir uz Belavanu Medānu. Tā jau ir Indonēzija. Te ir banda Ačeha, arī bija iespēja aizbraukt šodien, ja? Kā mēs atradām risinājumu, bet pat cik ir nemieri un separātisti uzdarbojās musulmaņi, tad viņi teica, ka mēs vienkārši nenokārtosim formalitātes banda Ačehā un mūs neielaidīs iekšā. Tāpēc vienīgā iespēja ir gaidīt ceturtdienu, ka viņi saremontēs to dzinēju tam kuģim. Lai gan tuvākā tehniskā apskata bija ieplānota tikai Džakartā, motocikliem bija nepieciešams sīks remonts. Pārsteidzošā kārtā Georgetownā atradās visas tam nepieciešamās detaļas. Motocikli atkal ir gatavi iespējamo šķēršļu pārvarēšanā. Manā mocīmā spidometra 25 tūkstoši. Un ļoti veiksmīgi arī vakar tika veikt apkopu nomainīt svecis, gaisa filtri, eļas filtri, arī saļņīgs priekšēja dakšēja, kurš tecēja. Tagad var mierīgi turpināt arī ceļu. Kamēr tika kārtotas formalitātes to nosūtīšanai uz Indonēziju, izbrīvējās laiks ekskursijai pa Penangas salu vietējo baikeru sabiedrībā. Par tādu visiem skaistu serpentīnu esam uzbraukuši vienam augstākiem punktiem. Skats uz jūru. Penangas štata ziemeļaustrumos izveidotā galvaspilsēta Georgetowna ir uzcelta kompakti, tāpēc galvenos apskates objektus var bez grūtībām apiet ar kājām. Nemaz jau nerunājot par interesanto vietu apbraukšanu ar motocikliem. Viena no tādām vietām ir Čūsku templis. Tas ir uzcelts 1850. Gadā kāda budistu priestara dziednieka piemiņai. Templī atbraucējiem neparasts skats – miegainas indīgas čūskas. Uz Lankāvijas salas Omīt lasīja uz... Jūras malā zem palmas avīzi, un šitas te zaļais velns no palmas viņai uzgāzās uz galvas. Nu, ko viņa? Es pār brīnos, kā viņa nezaudēs samaņu. Pieskrēja vietējie, sāka viņu daudzīt. Ne, Omi, čūsku sāka daudzīt ar kokiem. Un tad es sapratu, viņa tā ir zaļa gan zeltenā odze, īpaši indīgā. Bet te kā es saprotu, viņi ar kaut kādu vīraku, ar kaut kādiem dūmiem apdūlina viņus. Viņus tā kā miega stāvokli, tāpēc viņus arī nav īpaši tāds gatavs uzbrukt cilvēkiem. Šāda veida dziedāšana mūs modina 5 no rīta, ja 2 rīta pēc kārtas. Musulmaņi mošē blakām. Pēc plāna ir ilgi gaidītā motociklu nosūtīšana pa ūdens ceļiem uz Indonēziju, uz Sumatras salu. Šitās pasākums mums vēl nebūs bijis. Puišiem nācās nodrošināties ar kuģa kapteiņa atbalstu. Viņš labi pazīst vietējos pirātus, kas nav maz svarīgi kravas drošībai. Izrādījās, ka arī 21. Gadsimtā eksistē pirāti, kuri periodiski ievāc nodevas no zvejniekiem un pat sagrābja ārvalstu tirdzniecības kuģus. Vienīgās cerības uz kapteiņu. Kuģa kapteiņas, pirāti kuģa kapteiņas. Jo ar pairātu, ar nav?
You are pirate? No. No pirate? OK. Kapteins Zels āķis teica, ka viss būs kārtībā, lai mēs neuztraucamies. Ne tāds vieniņš brīnums ir pārvadājuši to kuģi. Birokrātiskas problēmas uz neskaitāmajām robežām, neparedzēti šķēršļi un kavēšanās ceļā, to visu kaut kādā ziņā varēja nosaukt par ceļotāju izturības pārbaudi. Nebija viegli caurām dienām sēdēt un gaidīt, kamēr kāds kaut kur lēma, kā pagriezt viņu likteni. Ielaist vai neielaist tajā vai citā valstī, palīdzēt motociklu pārvešanā vai palīdzību atteikt. Tādi ir neparastie pārbaudījumi ceļā uz brīvību –